šiem procesiem pa vidu gan vēsturniekiem, gan muzeja vadībai, gan arhitektiem. Allaž gadās tādi cilvēki, kurus sauc par dizaineriem, vai šajā gadījumā par ekspozīcijas dizaineriem. Un tad man ir jautājums, kas viņi tādi ir? Kāds var pateikt? Kas tie pa zvēriem? Ar ko viņus barot un ko no viņiem sagaidīt? Ir kādas idejas? Jā. Un patiesībā ar šo jautājumu es saskaros bieži, un man liekas, tas ir tas būtiskākais, par ko mums būtu jārunā. Par visu pārējo, par ražošanu un par to visu, tas ir labi, bet tas seko pēc tam. Ar ekspozīcijas izveidi, es uzskatu, ka profesionāli es nodarbojos no tālā 1998. gada, kad Latvija nolēma piedalīties Expo Hannoverē. Expo tika atvērts 2000. gadā. Un tad es biju viens no tiem cilvēkiem, kurš bija darba grupā un domāja, Latvija piedalījās ar paviljonu pirmo reizi, kopš neatkarības atgūšanas, pirmo reizi paviljonu, nevis vienkārši ar ekspozīciju, bet ar paviljonu. Tad bija jādomā gan paviljonu koncepcija, gan ekspozīcija un tas viss pārējais. Un ik pa laikam, man sanāk veidot ekspozīcijas diezgan bieži, un tad tas jautājums ir, kas, labi, tas nebija mans jautājums, kas es esmu, bet bieži komunicējot ar cilvēkiem, ar dažādiem cilvēkiem, tas jautājums vienmēr ir tāds neskaidrs. Un es varu būt, es centīšos, man te kolēģi lūdzu, lai es daudz nepļāpāju šodien, mēģināšu izskaidrot, ar ko tad mēs nodarbojamies un kas tad mēs tādi esam un pēc kam mēs esam vajadzīgi. Varbūt arī neesam vajadzīgi. Spriediet paši. Kas tad ir ekspozīcija dizains? Tā ir tāda starpdisciplināra lieta, kur kopā vienopus satiekās gan māksla, arhitektūra, dizains un komunikācija. Un nav būtiski, vai tas ir muzeja ekspozīcija, vai tā ir vienkārši izstāžu ekspozīcija. Svarīgi, pats būtiskākais ir tas, ko mēs ar to gribam pateikt. Ir cilvēki, kas strādā pie satura, kas domā, kas tā būs pa izstādi, vai muzejs domā, kas tā būs pa ekspozīciju, ko mēs ar šo ekspozīciju gribam pateikt cilvēkiem, kas tie būs pa eksponātiem, kas tas būs pa stāstu. Un tad ir vajadzīgs viens cilvēks, vai cilvēku grupa patiesībā, jo dizainers ir komandas cilvēks. Bet tāds, varētu teikt, vadošais dizainers, kurš varētu atrast un pateikt un sameklēt tos izteiksmes līdzekļus, ar kuru vislabāk to stāstu izstāstīt. Un mūsu rīcībā, dizaineru rīcībā ir daudz dažādi instrumenti. Tie multimēdiji, tās ir dažādas analogās tehnoloģijas, krāsa, gaisma un tā tālāk un tā joprojām. Un tas mūsu uzdevums ir, to stāstu palīdzēt izstāstīt un padarīt saprotamu un pieejamu dažādām mērķa auditoriju grupām. Jo uz muzejiem, uz izstādēm nāk ļoti daudz dažādu cilvēku, sākot no bērniem, beidzot ar cilvēkiem cienējamā vecumā, un starp šiem cilvēkiem ir daudz dažādi, mēs esam dažādi, mēs katrs uztveram lietas dažādi, mums ir dažāds izglītības un zināšanu līmenis, un tad dizaineram ir jābūt ļoti erudītam dažādās jomās, lai viņš varētu šo stāstu izstāstīt visiem saprotam. Protams, dizaineram ir jāpiemīt tādām, jābūt labam komunikātoram. Pirmkārt, viņam ir jāmāk komunicēt ar cilvēkiem
un jāmāk izveidot dizaina darba grupu un atrast tos īstos speciālistus, kas varētu palīdzēt izstāstīt stāstu ar dažādiem paņēmieniem. Multimēdija, cilvēki, tehnologi, tie cilvēki, kas ražo šos te podestus kaut vai. Tātad viņam jābūt komunikātoram. Un, protams, viņam ir jāmāk aizstāvēt savas idejas, un viņam ir jāmāk pārliecināt un argumentēt pārējos cilvēkus, pārējos sadarbības partnerus, jo ekspozīcijas vai muzeja izveide, tas ir viens liels tāds kopīgs darbs, kurā ir iesaistīti daudz cilvēki. Un katram ir, protams, savs viedoklis, un katrs aizstāv savu viedokli. Bet šajos strīdos, sauksim tos par strīdēm, šajos strīdos patiesībā rodās patiesība. Un ja šie strīdi ir auglīgi, tad mēs nonākam pie tāda laba rezultāta un veiksmes stāsta. Un šeit ir tāda neliela schēma, ekspozīcijas dizaina projektu uzbūves schēma. Jo patiesībā mēs veidojot, kaut vai uz šī te piemēra, ko iepriekš abi kungi, Radiņa kungs un Reinis Liepiņš rādīja pils rekonstrukciju. Un, protams, ka šajā pilī ir paredzēta arī ekspozīcija, kā mēs to saprotam, vai ne? Un līdz ar to ekspozīcija nevar skatīt atrauti no pils rekonstrukcijas un arhitektūras, jo, lai izveidot mūsdienām atbilstošu ekspozīciju, ir skaidrs, ka būs vajadzīgi dažādas vājstrāvas. Tas nozīmē, ka komunikācijas būs jāievelk, un apgaismojums būs nepieciešams eksponātiem, un dažādas citas lietas, ko patiesībā skatot kompleksi un vienlaicīgi ar arhitektūru, tas tā kā būtu loģiski. Nevis vispirms uztaisīt pils rekonstrukciju, tad uztaisīt vēsturisku vai kādu vēsturisku interjeru interpretāciju, un tad saprast, ka mums vajadzīgi ir elektrības izvada tur un tur un tur, un mums vēl būs gaismas tur un tur un tur. Diemžēl tā ir tāda nelāga prakse, kas pie mums arī bieži ir. Tāda pieredze mums, diemžēl, ir, kad kaut kā mēs tās lietas skatāmies atrauti viena no otras un nemēģinām skatīties to visu kopumā un darīt lietas secīgi viena pēc otras un it kā loģiski. Un tādēļ dizaineram tiešām, ja mēs runājam tiešām par dizaineru, kurš ir labs ekspozīcija dizainers, un nevis dekorators vai noformētājs, tad šim cilvēkam ir jābūt apveltītām ar ļoti lielu pieredzi un zināšanām, it īpaši interjera dizainā, jo viņam ir jāstrādā ar telpu un jāsaprot, ko arhitekts runā un kāda ir telpas uzbūves principi un visas komunikācijas un pārējās tehniskās lietas. Un, protams, labam satura interpretētājam un zinošam dažādās jomās, gan materiālos, gan tehnoloģijās, gan multimēdijos un visās šajās te jomās. Jo tikai tad viņš zina piesaistīt attiecīgi labākos speciālistus vai tādus speciālistus, kas tieši šim te konkrētam darbu uzdevumam ir vislabākie un nepieciešamākie. Ētikas jautājumi. Šī ir plaša tēma, te varētu daudz un ilgi runāt, bet kas attiecās uz ekspozīcijām, uz izstādēm, tad viens no tiem jautājumiem ir, vai mēs tiešām, veidojot ekspozīcijas, vienmēr padomājam par visiem tiem cilvēkiem, kuri gribētu atnākt un apskatīties šo te ekspozīciju, vai vienalga muzeja, vai nav svarīgi izstāžu zāli. Un vai mēs nodrošinām tādu iespēju, kas patiesībā liekas ļoti elementāra lieta. Un es domāju, ka katrs pēc savas pieredzes ir nonācis dažādās situācijās, ka ir bijuši kaut kādi
kaut kādi fiziski ierobežojumi, vai arī ir sanācis tā, ka ir piedzimis bērns, ja, un tad ar ratiņiem kādu laiku ir jāpārvietojās pilsētā. Un, protams, ka tajā laikā arī gribās kaut ko baudīt no kultūras dzīves. Un tad ir jautājums, jā, vai mēs tiešām domājam par tām lietām, vai šie cilvēki ir mūsu sabiedrības locekļi pilnvērtīgi vai nē. Un tā ir patiesībā, jā, tā ir tāda viena no lietām, par ko dizaineriem būtu jādomā. Kopā gan ar arhitektiem un ekspozīciju veidotājiem. Padarīt vidi humānu un pieejamu. Tas arī cieši saistīts ar sociālo atbildību, protams, šie jautājumi. Un sociālo atbildību šajā kontekstā es vēl varētu interpretēt tā, ka mums ir jādomā, kas notiks pēc ekspozīcijas dzīves, kas tie ir par materiāliem, ko mēs izmantojam, vai tos var pārstrādāt pēc tam kādā veidā. Un vai tās tehnoloģijas, ko mēs izmantojam, ir labas, un vai tās programmas, uz kurām mēs strādājam, ir legālas, vai tās ir zaktas. Tās ir tādas lietas, par kurām cilvēki man par lielu pārsteigumu tā bieži neaizdomājās. Konfidencialitāte un plaģiātisms. Labi, es pakavēšos varbūt vairāk pie plaģiātismu. Tas arī saistīts protams, ar sociālo atbildību, jo ir nācies redzēt nesen veidotas ekspozīcijas, kur tiek izmantoti it kā oriģināli dizaina krēsli, bet patiesībā tie ir Ķīnā ražoti un tie ir pakaļdarinājumi. Vai tas ir ētiski vai nē, tad katram pašam jāizlemj. Un par plaģiātismu, protams, ir lietas, kas mums ļoti labi patīk un reizēm neapzināti zemapziņā viņas nosēžās un strādājot pie kaut kādiem projektiem, mēs neviļus secinām, ka mēs esam radījuši kaut kur baigi redzēt un kaut ko līdzīgu. Ja? Varbūt, ja tas notiek neapzināti, tad to varbūt mēs varētu uzskatīt par interpretāciju, bet ja ir klāji redzams un mērķtiecīgi tiek darīts, kaut kur labi noskatīta lieta, tiek vienkārši pārcelta citā vidē un citā kontekstā, ja? Tad tas lāgā laikam īsti labi nav. Kā vienu tādu spilgtu sadarbības labu piemēru, es gribētu parādīt un pastāstīt īsi, ļoti īsi. Stūra mājā bija ekspozīcija. Mans birojs veidoja ekspozīciju 10 lietu stāstu sadarbībā ar Vēstures un kuģniecības muzeju. Tas projekts nāca diezgan negaidīti un patiesībā muzejs bija diezgan lielā izmisumā, jo tāds nodibinājums kā Rīga 2014 bija piešķīris naudu, viņi bija iestartējuši konkursā, kāds viņus bija pakonsultējis, cik vajadzētu prasīt naudu labai ekspozīcijai, bet 2014 birojas izlēma, ka tai ekspozīcijai tik daudz naudas nevajag, ka pietiks ar 1/3 daļu no tā visu prasītās summas. Un, protams, muzejs bija tādā diezgan lielā izmisumā, jo nauda ir iedota, projekts notiek un no viņiem tiek prasīts rezultāts. Ja? Un tad es tiku uzrunāts, vai es esmu gatavs, un tad es darīt kaut ko šajā lietā. Tad mēs aprunājāmies ar maniem partneriem un sapratām, tur būs jāinvestē. Gan savs laiks, gan nauda, gan jo nepietiek līdzekļu. Bet kāpēc es piekritu? Tāpēc, ka es ieraudzīju pretī nevis izmisušus cilvēkus, bet cilvēkus, kas bija ļoti strukturēti un viņiem bija gatavs stāsts un patiesībā 10 stāsti, jo patiesībā tās ir 10 ekspozīcijas, nevis viena, bet 10 ekspozīcijas un katrā ekspozīcijā caur vienu priekšmetu tiek izstāstīts stāsts.
Un tas laika diapazons, kas tiek aptverts, ir no 20. gadsimta sākuma līdz 40. gadiem 20. gadsimta. Pretī bija ļoti strukturēti cilvēki. Viņiem bija plāns, viņiem bija apraksti, viņiem bija eksponāta apraksti. Un tad tas mūsu darbs patiesībā ļoti raiti un labi ritēja uz priekšu. Un mēs satikāmies, izrunājām visas lietas, apspriedām saturu, kas ir, protams, ļoti labi, ja dizaineris piedalās satura apspriešanā, jo viņš uzreiz no pirmavota saprot, par ko ir runa, kādi izteiksmes līdzekļi būs nepieciešami, lai katru no šiem stāstiem vislabāk un vissaprotamāk atspoguļotu. Šo ekspozīciju nojauc, diemžēl viņi nojauc, un palicis tagad ir... Palicis ir tikai pirmais stāvs stūra mājā apskatāms, un tos ekspozīcijas nojauc, jo cilvēki nevarēja izdomāt un vienoties, vai tās ekspozīcijas atstāt vai nē. Nāk ziema, liels augstums, cilvēki ies, neies vai ko, bet man liekas, tas bija ļoti tūredzīgi, jo mierīgi tās ekspozīcijas varēja palikt un darboties arī šajā te bargajā ziemā, vai ne? Un cilvēki viņas būtu apskatījuši. Jo atklāt sakot, tai mājā bija augsts arī vasarā, jo māja neapdzīvot stāvēja jau vairākus gadus. Ja, un tad, protams, bija tas skumjais brīdis, kad to ekspozīciju bija jānovāc nost. Un muzejām, protams, kā jau jūs nedaudz jau dzirdējāt šeit, ka muzejiem aleži ir telpa problēma un nav, kur tās ekspozīcijas pārvietot. Un tā ekspozīcija, diemžēl, bija jāiznīcina. Bet, kā jau cilvēks jau taupīgs un praktisks latvietis, mēs to ekspozīciju daļai saglabājām. Un no tā, kas mums palika pāri, mēs to esam izmantojuši būvējot šo te ekspozīciju. Tā kā šī ekspozīcija pārdzīvo jau nākošā tādā humanizācijas pakāpē. Un veidojot šo ekspozīciju, mēs izvēlējāmies telpas stūra mājā, kas bija palikušas, kuras nebija saglabājušas vairs savu vēsturisko veidolu un tos vēsturiskos uzslāņojumus. Mēs izvēlējāmies telpu, kurā bija veikts eiro remonts, un šajās telpās vēl jau neatkarības laikā atradās policijas pārvalde. Tā kā mēs, jo, lai izstāstītu šos 10 stāstus, mums principā tas telpas vēsturiskais uzslāņojums tikai traucētu un nebija vajadzīgs. Un mēs to telpu padarījām vispār bez telpu, nokrāsojām viņu melnu. Tā kā nojaucot robežas, jo svarīgi bija priekšmets un stāsts.